komentējot ziņu par bojāgājušajiem pēc Izraēlas veiktā raķešu trieciena Beirūtē, Rīgas domas deputāte Zane Pūpole vietnē X Izraēlu salīdzināja ar Krieviju, abas nosaucot par teroristu valstīm, kas iebruk citās valstīs. Ierakstam vēlāk sekoja partijas līdzpriekšsēdētāju komentārs partijas vārdā norobežojoties no šāda apgalvojuma. Pēc šiem ierakstiem partijas valde saņēma trīs partijas biedru iesniegumus par izstāšanos no partijas. Viena no iesniedzējām Selma Leverence arī publiski ierakstīja citēju. Diemžēl arvien biežāk partijā ir pieņemti lēmumi, kuri ir pretrunā ar manu sirdsapziņu un kurus nevaru attaisnot. Iesniegums par izstāšanos no partijas saņemts arī no Lindas Ārendes, kā arī no jau minētās Rīgas domas deputātes Zanes Pūpoles. Viņa panorāmai viedokli pauž rakstiski. Šeit daļa no tā. Terorisms, ko izmantoju, lai raksturotu Izraels valdošo varu, pēc definīcijas ir vardarbības pielietošana pret civiliedzīvotājiem, lai sasniegtu politiskus vai ideoloģiskus mērķus. Ir visai grūti apgalvot, ka pēc tūkstošiem bērnu nonāvēšanas šāds raksturojums ir pārspīlēts. Pūpola arī pauž neizpratni par partijas līdzpriekšsēdētāja rīcību. Tikmēr Andris Šuvajos norāda, ka vēlētāja amatpersonai paužot viedokli būtu jāņem vērā arī partijas kopējā nostāja. Par to, protams, ir žēl, jo es vēlos arī veidot tomēr partiju, kur ir šāds dialogs. Mums partijā ir ļoti aktīvs dialogs arī par šādiem jautājumiem un vienmēr ir bijusi iespēja aizstāvēt un sarunāties savas pozīcijas. Kā es minēju, šāda veida salīdzinājums starp Krieviju un Izraēlu vienkārši nav pieņemam, jo, kā es minēju, viņi ir vienkārši, manuprāt, pretēji drošības interesēm, kas šobrīd Latvijā ir. Tikmēr progresīvo frakcijas vadītājs Rīgas domē Mārtiņš Kosovičs izsaka cerību, ka Pūpola turpinās darbu frakcijā neatkarīgi no partijiskās piedarības. Arī Kosoviča ieskatā abas valstis nedrīkst vienādot, pat ja Izraēlas politiku uzskata par pārāk agresīvu. Karsgalvīgs frāzes, kur, manuprāt, ir neapdomīgi izteikts, jo salīdzināt Izraelu ar Krieviju no Latvijas puses tādām strateģiskām interesēm ir ļoti neapdomīgi, maigākā formā. Un tieši komunikācijas loma notikušajā konfliktā netieši apstiprina arī komunikācijas speciālists Kristians Rozenvalds. Es nedomāju, ka tas ir stāsts par ideoloģiskām pretrunām, par ideoloģisko viedokļu sadursmi. Tas ir stāsts drīzāk par pasniegšanas veidu un par tādu, kā es varēju saku, to cilvēku, kas ir pie varas un to, kas nav pie varas, savstarpēju sadursmi. Zināms, ka viļņošanās par partijas oficiālo komunikāciju joprojām jūtam arī vairāko ar organizāciju protests LV saistīto partijas biedru vidū, kas savukārt ierakstos sociālajos medijos izteikuši vēlmi norobežoties no partijas oficiāla paustā. Zandozo Balodigo Štūns, Latvijas televīzija.